kā man teica viens finišētājs, kurš regulāri satiek bukā, es te regulāri esmu skrējis, bet poļu kalnu es beidzot pirmo reizi ieraudzīju. Līdz ar to šis ir tāds foršs veids, lēnāk, nesteidzīgāk, mierīgāk izbaudīt. Ja cilvēki brauc no Alūksnes, Ventspils un malu malām, pat no Smiltenes, tad nu, tā tad te ir ko redzēt, jā. Dalībniekiem iet ļoti labi un vārds iet ir tieši īstais, jo viņiem ir arī jāiet un arī jāiet ļoti labi. Atmosfēra ir tāda dzīves priecīgi relaksēta. Visi tagad jau dienas beigas, finišētāji jau nesteidzīgi finišē. Pirmie bija bišķi tādā straujākā solī gāja. Bet smaida visi, tas nozīmē, ka endorfīns ir izstrādājies. Prieka hormons darbojas. Mēs gribējām paņemt riteņus līdzi, lai būtu kur pieturēties, ja? Un iznāca, nu, ir labi. Mēs esam tikpat ātri kā kājnieki, bet ņemot vērā mūsu vecumu, es domāju, ka ir labi. Sākumi bija grūti, bet vēlāk parādās adrenalīna deva tādu viegli, un tad ir tas sportiskais prieks, es esmu izdarījis. Pirmo reizi gāju. Bija grūti, bet forši. Svaigas gaisa, superīgs laiks, pavadīt laiks ar draugiem, bērni draudzējās. Forši. Vienkārši braucot pastaigāties uz mežu, tas nav vienkārši, nu tas nav interesanti, bet šeit ir tas maršruts un tā kā ir tas starts un finišs un nav jau variantu pa vidu. Nav variantu, lai apnekiet uz mašīnu. Nu, es nedomāju, ka būs tādi kāpumi tik ļoti lieli. Kurzemē arī ir kalni. Jā, tas noteikti bija tāda vieta, ko es pat sākotnē domāju, ka es pārvērtēju savu spēku, bet nekādu vainu. Man ļoti patikās. Bija ļoti smuks ainavs visu laiku, jo projām ir ļoti interesanti. Man necerēti daudz komandas un pārgani dalībnieki ir pieteikušies tieši uz nakts posmu, bet kā pierādās, to vajag, un cilvēkiem interesē iet mežā naktī un nedaudz pabaidīties. Un es domāju, mums vēl būs pāris jautras stundas priekšā.